Galvenais, kas ir pakotnes mērķis, tā ir valsts cieņa pret cilvēku privāto dzīvi, attiecībās šie partneri un valsts. Tas ir tikai un vienīgi par valsts attiecībām ar šiem partneriem, kas ir pārī. Un jautājumi, ko šī pakotne risina, ir tādi ļoti ikdienišķi. Tas ir jautājums par iedzīvotāju ienākumu nodokļa atvieglojumiem, kā tas ir starp radiniekiem, kuri vienkārši kopīgā mājsaimniecībā viens par otru rūpējas. Tas ir sociālais atbalsts. Tā ir arī iespēja ārstniecības iestādē būt klāt tad, kad persona pati par sevi vairs nevar pieņemt lēmumu. Un tie ir arī valsts pusē daži pienākumi, ko šīs personas uzņems. Tai skaitā arī dzen interešu konfliktā nepieņemt lēmumu, kā tas ir starp radiniekiem un laulātajiem. Jo mēs, protams, ka visi saprotam, ka personas, kuras dzīvo kopā, viņām ir interešu konflikts, bet šobrīd likumā viņas ir, tā teikt, svešas. Viņas var šos lēmumus pieņemt, likums to neaizliec. Es saprotu, ka arī Saeimā vēl deputāti uzdod jautājumus, kas ir šis pāris, kas tur var, kas var būt tie cilvēki, kas iet pie notāra, kuriem ir tuvas attiecības, kā tas ir juridiski formulēts, bet kas ir tie cilvēki? Tie var būt, jebkuri divi pieauguši cilvēki. Notārs tikai un vienīgi konstatē, ka šie cilvēki ir atnākuši, viņi ir apliecinājuši, ka viņi vēlas savu jau esošo partnerību nostiprināt. Tā ir pēc būtības tāda kā pilnvara, ko valsts pēc tam ierakst fizisko personu reģistrā. Viņiem šī pilnvara nav jānāsā līdz kabatā vai portfelī, viņi ir valsts rīcībā. Un tik daudz varbūt tādu pretrunu vai lietu, kas šajā partnerības pakotnē pat nav, debatēs bija skaļi iztirzētas, bet tie būtiskie jautājumi, par kuriem es šobrīd sāku, tie jau visiem ir pašsaprotami, tie nav ideoloģiski jautājumi. Tā ir normāla, cieņa pilna attieksme par cilvēku privāto dzīvi. Nu, jautājums, kas opozīciju satrauc, jautājums par to, kādā veidā tiek legalizēta vienzimuma pāra attiecības un cik lielā mērā Latvijā. Un tas ir arī par satversmes 110. Pantu ievērošanu, kā lēmumu satversmes tiesa. Tas ir likums. Jūs sakāt, tas ir likums, bet jūs arī teikusi, ka tā ir minimālā programma, kas izpildas to, ko lēmus satversmes tiesa. Kas būtu vēl valdībai parlamentam jāizdara, lai pilnībā izpildītu satversmes tiesas spriedumu? Satversmes tiesa ir iztirzājusi konkrētu lietu un norādījusi, ka valstī nav redzamas tās ģimenes, kuras nav laulībā, un runājas par sociālajiem, ekonomiskajiem, juridiskajiem aspektiem. Savukārt šī pakotne runā par valsts attiecībām ar šīm personām. Un es arī jau minēju, ka tas ir minimums tādā izpratnē, ka tas ir pašu pamatu pamats cieņpilnai tādai reģistrēšanai. Bet mēs, kā demokrātiska parlamentāra valsts, varam grozīt likumu ar to, ar ko mēs saredzam, ka Saeimas vairākums to var izdarīt. Līdz ar to šajā 14. Saeimā tas ir nevien minimums, bet manuprāt, tas ir tas, ko var izdarīt, un tur arī cieņpilnās debatēs varētu par to vienoties. Es ļoti ceru, ka ceturtdien otrajā lasījumā vairs neizskanēs no tribīnes absolūtas muļķības par to, kas pakotnē nav. Un tik tiešām, ko jūs saucāt par muļķībām, kas šobrīd izskan jūsuprāt un ziniet, man pat negribas to atkārtot, jo tās debatas nebija nedz saturīgi, nedz kā citādi atbilstoši tiem likumprojektiem, par kuriem likumdevējs lēma. Bet, lai būtu pavisam skaidri, ka partnerība nav laulība, arī tas šodien pat juridiskajā komisijā ir radies kā komisijas priekšlikums, lai nevienam nebūtu kaut kādu pārpratumu par to, ka mēs runājam par alternatīvu laulību. Partnerības reģistrācija ir divu pieaugušu personu esoša pāra konstatācija.